Re, viss ēters ir te! Bet Lielbritānijas latvieši šogad gadu mīju latviešu īpašumā Straumēnos nesvinēja, tā vietā Korbejā notika masku bāle. Interese bija tik liela, ka biļetes uz to izpirka strauji. Un turpina mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Kaut ārpusē nekas neliecināja par svinībām. Tomēr klubs bija pārpildīts līdz malām, kur grupas kokteils dziedāto latviešu dziesmu laikā uz deju grīdas visiem knapi pietika vietas. Kā jau kārtīgā masku baulē, bija balva gan par labāko masku, gan rotajas, loterija, zīlēšana, fotosiena un citas atrakcijas. Es pirms tieši pasākumu saņēmu šo tēmu ķīniešu cepumiņu, un man bija paredzēts ceļojums tālu projām, un es ļoti ceru, ka viņš piepildīsies. Piepildīsies sapņi kādi ir, ja uz universitāti tikt. Nokārtot braukšanas kursus, protams. Veselīgs, pozitīvs un laimīgs. Viss, ko vajag. Atraktīvs un satriesošs. Jā, šis gads man iesākās ar jaunu darbu, pozīciju. Es izturēju trīskārši interviju. Es gribētu pirmam kārtām sev un visiem pārējiem novēlēt to, kad mēs visi varam pateikt, ka 2023. Bija mans gads, viņš bija kolosālākais gads. Pasākuma organizātoras, sešas aktīvas jaunietes, savu organizātoru grupu jokojot nodēvējuši par vāverēm. Šis ir mūsu pirmais pasākums. Es ļoti ceru, ka nākošajā gadā mums būs tāds tā kā turpinājums un viss gads būs tāds ražīgs. Tas ļauj mums turēt kursu arī vētrainos ūdeņos. Latviešu svinībās jauno gadu noteikti jāsagaida kopīgi ar Latviju. Uz lielā ekrāna noskatoties prezidenta runu un kopīgi nodziedot Latvijas himnu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Korbejas, Lielbritānijā.